Čau visiem! Man pašlaik ir ļoti dīvaini runāt ar kameru, jo es to neesmu darījis jau ļoti ilgu laiku. Pavasarā man nebija ko darīt, tāpēc es ļoti daudz filmēju vlogus un parastos beauty video man gandrīz vai nesanāca filmēt. Daudz no jums man jautāja, kuri pazuduši mani favorīti video, un tad es izdomāju, ka varbūt man ir vērts nofilmēt kādu video, kur es jums parādu lietas, kuras man ir patikušas pēdējo mēnešu laikā. Favorīti video man nav bijis jau 2-3 mēnešus. Šie būs mani oktobra favorīti, kaut arī ir jau novembra vidus. Piedodiet. Es zinu. Es kavēju. Sākšu es ar make-upa un skaistuma lietām, kuras man patika šomēnes. Pirmā lieta, kura man arī tagad ir virsū, ir šīta lūpu krāsa no MAC. Un es ļoti sen gribēju kādu MAC produktu un brūnu lūpu krāsu. Tad es vienreiz iegāju MAC veiklā un atradu tieši tādu matētu, brūnīgi, sarkanīgu, rozīgu, visu sajūtu kopā lūpu krāsu. Un šī ir ar nosaukumu Velvet Teddy. Man šī lūpkrāsa tiešām ļoti patīk, un es to lietoju katru dienu bez izņēmumiem. Otrā lieta no kosmētikas man ļoti patika šis te highlighters no Avon. Un tas saucās Ideal Flawless CC. Un šis ir tā kā pērļots highlighters. Te ir dažādas krāsas, kā zaļas, perlamutra, gaiši, violetas. Un tās viss ir spīdīgs, katru reizi, kad es uzlieku highlighteri, man seja arī spīd, kas man ļoti patīk, un tas ir rezultāts, kur es vēlējos iegūt no šī produkta un arī ieguvu. Tālāk šis nav tikai oktobra, bet gan septembra favorīts, un šis ir Victoria's Secret Sheer Love smidzinātājs. Šo man uzdāvināja Linda manā dzimšanas dienā, viņa atved man to no Amerikas, un liels paldies, man ļoti patīk smarža, un es to arī lietoju, var teikt, katru dienu. Tālāk es nezinu, vai es ievērotu gan jau, ka nē, bet es nogriezu sev matus. Tie man tagad ir daudz īsāki par tādu gabalu īsāki. Un es izdomāju, beidzot sāku tos reāli kopt. Sāku izmantot daudz vairāk matu firmu produktus un izmaināt to, kas ir labākais maniem matiem. Šomēnes man ļoti iepatikās firma Chill. Man īpaši iepatikās 3 produkti. Un mans pats mīļākais produkts, ko es izmantoju katru dienu, bija šis te Chill and Shine Gloss Enchanting Spray. Un tas ir tā kā matu spīduma. Spīdumu, matu spīdumu. Nebūs, Evelīn, nebūs. Tas padara matus daudz spīdīgākus. Parasti, kad ir tādi spīduma līdzekļi, tad viņi padara matus reāli spīdīgus. Bet šis padara matus spīdīgi veselīgus, nevis tā kā ķīmiski spīdīgus, vulgārus, tāpēc man ļoti iepatikās šis produkts, un man arī tas tagad ir virsū, un mani mati izstās daudz veselīgāk, un īstenībā es nezinu, vai tā ir funkcija šim produktam, bet mani mati ir palikuši arī mīkstāki. Otrs produkts, kas man patika šomēnes, ir šīte laka, un katru reizi, kad es uztaisu kādu frizūru, man to vienkārši vajag nostiprināt, es to visbiežāk izmantoju tieši tad, kad es matu saskaļoju un vēlos, lai tie ilgi notrātos, šī tiešām palīdzēja. Un tad pēdējais līdzeklis, kas man šomēnes iepatikās, ir šis te matu serums, nē, bet es nezinu, matu mīkstinātājs, un ko es daru, es vienkārši iespriekšņu to savos matos. Pēc tam ar ķēmi izķemēju, man matu paliek gan spīdīgi, gan ļoti mīksti, tā kā šis produkts man arī ļoti patika šomēnes. Varat apklust? Es nekad neiegādājos matu produktus tādos parastos veiklos, bet gan vai nu frizētavās, vai arī pasūtos internetā. Es nezinu, kur tos var nopirkt tādā parastā veiklā, gan jau, ka noteikti Latvijā ir kaut kāds parastais veikals, kur var iegādāties šos, bet es atstāšu linku lejā, kur jūs tos varat nopirkt internetā Latvijā. Tālāk es pasāstīšu jums par ēdienu, kas man šomēnes patika, un pirmais es vēlos pateikt to, ka es jau kā 2 mēnešus esmu atteikusies pilnībā no cukura, un tā vietā es izmantoju stīviju. Ja kāds nezinu, kas ir stīvija, tad tas ir 0 kaloriju saldinātājs, un es ļoti bieži par to dzirdēju no amerikāņu blogeriem, un vēlējos te pat iegādāties. Man pietiek tējas krūzē lūk tāda te viena paciņa, un tēja paliek ļoti salda, un es zinu, ka dažiem nepatīk tā garša stīvijas, bet man ļoti patīk. Un kopš es iegādājos stīviju, es vispār vairāk neizmantoju cukuru. Tālāk man patika vēl 2 lietas, un pirmās no tām ir šīs te čies sēklas. Vienmēr sakot, tās ir sēklas, kurām īpaši es nejūtu garšu. Man mamma teica, ka viņa jūtu garšu, es gan nejūtu. Un es tās lieku klāt visur. Es tās lieku klāt kokteļiem, es tās lieku klāt majonēzē, kas vienkārši ēdu zivju pirkstiņas ar majonēzi, es tās lieku klāt kečupam, es tās lieku klāt visur. Visam, ko es ēdu, es vienkārši tās pieberu klāt.
Tās dod manam ēdienam lielāku enerģiju, jo tās ir pilnas ar taukskābi, olbaltumvielām, šķiedrvielām, minerālvielām un vitamīniem. Tāpēc es tās pievienoju daudz addikti visur. Un pēdējā lieta, kura man patika, ir goji ogas. Man viņas arī ir pašlaik konteineri, jo es viņas izbietināju. Gan čija sēklas, gan goji ogas nestāv. Pieņemsim Rimī veikalā pie visiem riekstiem un tā tālāk. Man šķiet tās stāv tur, kur ir konditorējas nodalījums un viņas abas stāv blakām. Un goji ogas, viņas ir diezgan rūktas, pateikšu godīgi. Un tāpēc, kā man patīk darīt, es paņemu izkausēju šokolādi, uzberu virsū goji ogas un čijas sēklas ļauju tai pilnībā sakals un tā ir labākā šokolāde, kuras jau kad esmu mēģinājusi. Varbūt atcerēties vienā manā video, es ieminējos par tādu internetu veikalu romve.com. Un man rati ir tā, ka man kāds internetu veikals patīk ilgstoši un es no tā pasūtu drēbes ne tikai vienreiz, bet arī otro un trešo reizi. Šomēr es iegādājos 4 lietas no tā internetu veikala un tās ir kļuvušas par manu favorītu. Kā pirmo es vēlos jums parādīt pašu skaistāko jaku pasaulē, kur esmu redzējusi. Tā ir ļoti gara, viņa pat neielīdīs kadrā. Tādā pelēcīgā krāsā un pats galvenais tā ir gara un silta, tā kā man jau gandrīz ziemas dienās nav vairs augsti. Otrā lieta ir kleita, un manuprāt šī kleita ir vienkārši ideāla. Tā ir bēžīgas krāsas kleita, franciski bonjour. Šī kleita ir ļoti mīksta, un es speciāli iegādējos, tāpēc kā kleitas parasti nav ērta, bet šī ir tā kā maisa. Reāli tajā jūties kā maisā, bet tajā pašā laikā taisās ļoti labi un skaisti. Un tad es pasūtīju divas lietas savai draudzinei Lindai, kura ir starā no šīm lietām. Un es vienkārši pasaku jums to tāpēc, ka es nevēlos, zinu, ka daudz cilvēku domā, ka es traudu drēbes, tikai man viņas patīcis nenozīmē, ka pārējām tās patiks. Tāpēc es jums kā piemērādu man draudzinei Lindu, kurai šīs drēbes ļoti patīk. Šo te kreklu ar zilonīti. Kā arī šo te pelēko jaku ar caurumiņiem, viņa nav tik gara kā manējā, bet tā viņai arī ļoti, ļoti patīk. Tad man šomēr es patika divas elektroniskās ierīces, un pirmā no tām bija šis te portable charger. Es par to esmu stāstījis vienā savā video. Man bija tāds mazāks. Es pati to lādētāju ierīci lādēju kādus divas dienas, tad viņš uzlādēja manu telefonu līdz kādiem 30%. Šo man uzdāvināja Luksemburgā, un es izprotu, ka pēc jau tā viņi tā dāvana, ka es varēju aizbraukt uz Luksemburgu, bet ne, viņi vēl uzdāvināja krēklus, blociņus, plus vēl šo te. Un es momentā, kā viņi izņēma no kastes, piestiprināju savu telefonu, un tas sāka lādēt manu telefonu. Tā kā tas bija ļoti dīvaini. Šis man ļoti, ļoti patīk, un es to katru dienu ņemu līdz savā somā ar to lādēju savu telefonu, GoPro un vispārējo. Runājot par GoPro, tieši tā esmu iegādājusies savu GoPro priekš vlogošanas, jo man ļoti iepatikās vlogot un vlogot ar lielo kameru. Ir diezgan sarežģīti. Šo es vienkārši ielieku savā kabatā un dodos. Ja kādam interesē, tas ir GoPro Hero Silver Edition 3 Plus. Kaut kas tāds surakstījuši aprakstā kastītē. Un es iegādājos tieši šo, tāpēc, ka viņam var noņemt to keisu, līdz ar to skaņiek daudz labāk. Un tad vēl viena lieta, ko es uz gribēju pastāstīt, bija tas, ka es šomēnes biju pāri žurnālos. Man bija intervija privātajā dzīvē. Look, es... Mana intervija uz divām lapām šajā te privātās dzīves numurā. Es atstāšu linku lejā, kur jūs varat izlasīt šo, ja jūs neesat paspējuši nopirkt šo žurnālu. Kā arī es biju sīrpā ar lūk šādu te bildi, kur jūs gan jau kā arī esat daudz kur redzējuši manā Instagramā. Lūk šajā sīrups numurā. Tad es biju kas jauns ar tieši to pašu bildi, es pat nezināju par to. Man vienkārši mamma lasīja žurnālu un tad viņai bija tāds, līdz kad es teiktu. Tadā! Un visbeidzot šajā te sīrups girl numurā. Lūk šeit. Jā, es tagad arī rakstu sīrups LV mājaslapā. Bieži varēsiet man tur sastapt, es tāšu linku lejā. Kā arī runājot par sīrups mājaslapu, būs meetups, es par to jau teicu vienā savā video. Un tas ir šonedēļ, 14. novembrī, kas ir šī sestdiena, varēsiet satikt mani, Walteru Friedenbergu, Kāšeru, Arni Krauzi. Un es ļoti, ļoti, ļoti ceru, ka jūs visi būsiet un jūs varat pieteikties lejā sīrups mājaslapā, es atstāšu linku. Kā arī kurš nevar sagaidīt manas jaunos ziemas video, kuri būs pavisam drīz. Katru reizi, kad es jūs attieku uz ielām, jūs man sakat, Evelīna, vai būs ziemelīna šogad? Un man ir tāds būs! Šomēr es plānoju taisīt ļoti, ļoti daudz ziemas video. Un neskaitot laikam nākamais video man būs vlogs, pēc tam visi video līdz pat decembra beigām būs saistīti ar ziemu un ziemas video. Es ļoti ceru, ka jums tas patiks un ka tas jūs apmierinās. Es tiešām ceru, ka jums patiks šis video, jūs varat nospiest like. Un mēs tiekamies nākamajā video. Čau!